Re! Viss ēters ir te! Tuvojoties administratīvi teritoriālajai reformai, pašvaldībās tiek izstrādātas jauno novadu attīstības programmas. Jaunjelgavas doma gan spītīgi iebilst pret pievienošanu paplašinātajam Aizkrauklas novadam un nolēmusi neiesaistīties attīstības plānu izstrādē. Tas nav pretlikumīgi, tomēr var atstāt iespaidu uz Eiropas fondu naudas piesaisti novadam un plašāk Zemgales televīzija. Jau pēc pusgada spēkā stāsies jaunais Latvijas administratīvais iedalījums, kurā Jaunjelgavas novads kopā ar Neretas, Pļaviņu, Skrīveru, Koknesis un Aizkrauklas novadiem veidos vienotu novadu. Pašreiz uzsākt jaunā novada attīstības programmas izveide. Mūsu uzdevums ir veseliem sešiem novadiem vienoties, lai varētu kopā plānot darbību, investīcijas, kopīgi izaugsmu no nākošā gada jūlija. Atšķībā no pārējiem topošā Aizkrauklas novada dalībniekiem Jaunjelgavas novads negrib samierināties ar patstāvības zaudēšanu. Nu, tas ir kopīgais domas lēmums. Tā, domas lēmums pirmkārt ir par to, ka mēs vēl ar vienu esam par to, ka Jaunjelgavas novads paliek patstāvīga teritoriāla vienība un kā patstāvīga pašvaldība. Un mēs arī savu attīstības programmu pagarināsim šobrīd uz vienu vai diviem gadiem. To koriģēsim, raktīsim ko mēs esam iecerējuši turpmākā laikā darīt. Un tas būs arī izmantojams nākošiem deputātiem pēc vēlēšanām vai šajā novadā vai kopīgajā. Aizkraukli un pārējie novadi gan esot neizpratnē par šādu lēmumu. Tomēr cenšoties plānā iekļaut arī to, kas viņuprāt varētu būt nepieciešams jaunjelgaviešiem. Varbūt brīžiem mēs zīlēsim viņu vajadzības mūsu izpratnē ar pieejamiem dokumentiem un viņu mājaslapās, teiksim, arī speciālistu viedokļos. Uzrunātie jaunjelgavieši teica, ka atsevišķā novadā dzīvot nav bijis slikti, tomēr šāda spītēšanās nesot saprotama. Nu, īstenībā, kad slikti jau varbūt nebija, ka Jaunjelgava bija patstāvīga, jo diezgan daudz, ko tomēr tas patstāvības laikā uzlabojās pilsētā, gan ārējais, gan varbūt arī iekšējā situācija, tad nebija jau slikti. Bet, nu, ja ministra kabinets ir nolēmis, ka būs novada reforma, nu, jāpakļaujas jau vien būs, nekur citur neliksies. Kā skaidro varam, šobrīd izstrādātie plāni ir attīstības programma projekti, kas tiks apstiprināti pēc pašvaldību vēlēšanām. Neiekļaušanās apvienoto plānu izstrādē nesot pretlikumīga. Tomēr varot atstāt iespaidu uz Eiropas fondu finansējumu apguvi novada teritorijā. Viņas ir citē, būs jau pieejami fondi, kuriem būs plāni gatavi. Viņi zinās, ko viņi savās, teiksim, nākamajā piecgadē gribēs investēt. Tāpēc tām pašvaldībām, kam nebūs līdz galam, tiem kaut būs jāvēl jāsādā un tiem var kavēties kaut kas. Nu, tas jau viss ir pakārtoti. Vēloties saglabāt neatkarību, sūdzības atversmes tiesā iesnieguši 17 pašvaldības, bet jauno novadu attīstības plānu izstrādē nepiedalās tikai divas – Jaunjelgava un Saldzgrīva. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.